Vasali pīcos breinamos. Šodien pie mūsu cīmūs ir Gunta Nagle, ir tarpu modeļētoja no Kursavas, kas izveidojas savu mūdi salonu lagu. Jau kopš 2012. Gada ir viens no zinamākajiem punktiem, pie ko grīstīsi, kur pasūtīt kādu foršoku apģērba gobolu. Gunta ir viens no tiem cilvēkiem, kas kādu laiku ir pabeisi padzēvojis orpus Latvijas, studēju Dānijā biznesa un dizaina universitātī, ir izstrodojot dažādus darbus, ir to darīgotojam zinošanam, pieredzi sajūtam, atbraucot atpakaļ uz Latviju un uzsocot savu biznesu. Ja ir arī izmantojis projektu īspējas, ja mēs noteikti izvaicosim, kā ir kas ir jodara, ka vajag atrast drusku naudas savai idejai. Tagad tāds dziļi filozofisks jautājums, Regita sacīja, ka tas ir mums mīļokīs. Svarīgīs dzēvis jautājums, kas es esmu? Kas tu esi? Nu, pirmkārt, laikam, labdien, vai labrīt. Sveiki. Kas es esmu? Latvietis, latviete. Tas, laikam, ir pirmais, ko var teikt. Kas es esmu? Cilvēks. Parasts, nu, ikdienišs cilvēks, kurš strādā šeit pat uz vietas. Tajā virzienā, kurā esmu kaut kāds sapņojusi strādāt. Tad ko tu dari? Nu, man ir vairākas darba vietas, bet neskāpēc es uzskatu kā savu pamatdarba vietu šeit, savu pirmo darba vietu Latvijā. Kas ir saistīta ar šūšanu, apģērbu modelēšanu pie sevis savā salonā. Tad, kad tev prasa, kas tu esi, tad tu saki, ka tu esi modelātojs, uzņēmējs, dizaineris? Man liekas, ka manā gadījumā esmu viss kopā, viss vienā, tāpēc, ka man nav daudz darbinieku, sākot ar grāmatvedi, beidzot ar, nezinu, tādu kā apkopēju vai tehnisko darbinieku, jā, modelētājs, šuvējs, dizaineris, modes mākslinieks, tur var daudz, manuprāt, sinonīmu meklēt un turpināt. Multifunkcionāls cilvēks, varu sakot. Jā. Cik tev ir godu, ka nav noslēpums? Man ir 29. Un cik sen tu jau nodarbojies ar uzņēmējdarbību? Ja nemaldos, nekad no 22 gadiem vai 23, jā. Super! Nu, kurīns tu esi? No Karsavas. Cēlusies no Karsavas novada, strādāju un dzīvoju Karsavā pašlaik. Kā ir tādam darbēgam un aktīvam cilvēkam dzīvot drusceni attoluk no lielākas pilsētas? Man liekam jāsaka tā, ka ar manu dzīves ritmu man netrūkst lielpilsētas. Pietiekami piesātināta ir ikdiena, lai justos kā pilsētā. Dažreiz pat liekas, ka, piemēram, es smējos, es Viļānos biežāk esmu, vai Rēzeknē nekā Kārsavas pilsētas otrā galā. Tā īstenībā ir diezgan liela cilvēku plūsma. Bet, nu, jā, man nepietrūkst. Gadās varbūt, kad ir mani izbraukumi pēc audumiem, tad es braucu pilsētā, jā, Rīgā vai Lietuvā vai Krievijā, iepērkos, un tad man ir lielpilsētas sajūta pietiekami ilgi saglabājusies vēl līdz nākamajai reizei. Bet kā tas ir ar būt uzņēmējiem Kursavā? Vai nav tā, ka datrūkst klientu vai ka datrūkst vēl kaut ko? Nē, pilnīgi noteikti, ka nē. Pārsvarā, ja godīgi visi klienti mums nav vietējie iedzīvotāji, kas liekas diezgan, nu tā, varbūt citiem interesanti, bet jā, uz to momentu droši var teikt, ka pa pēdējiem gadiem noteikti, ka 90% tieši manu klientu viņi ir no apkārtējiem novadiem, kas vienkārši šķerso to ceļa posmu un brauc pie mums. Citi atkārto, tikai patstāvīgie klienti, citi kā jauni klienti. Nē, darba noteikti un klientu netrūkst. Ko tu darīji pirms tam, kai soki darboties šūšanas biznesā? Ja jūs to ieši domājat Dānijā vai studiju ziņā? Kopumā, kas tu beji pirms tu biji uzņēmējs? Pirms biju uzņēmējs, es biju parasti Kārsavas vidusskolas bērns, kas beidz pamatskolu tur, un bērnumā mūzikas un mākslas skolu, kur pašlaik arī tagad strādāju. Pēc tam es izvēlējos iet turpināt mācības Rēzeknes un dizainē vidusskolā. Arī tai laikā es neko nestrādāju, tie bija 16-17 gadi, bet pēc vidusskolas beigšanas es pārcēlos uz Dāniju, kur es studēju tātad iepriekš nosauktajā biznesa un dizaina universitātē TECO un paralēli studēju Malnavas koledžā izglītības programmu grāmatvedība. Nu, un tad Dānijā, ko es strādāju, ļoti daudz ko strādāju, kā jau visi studenti. Tas ir izdzīvošanas tāds posmas dzīvē, tāpēc, ka tā nav Anglija, tā ir Dānija, tev ir jāzina dāņu valoda, ja tu gribi normālas darba iespējas. Un tāpēc tie bija dažādi studentu darbi. Bet, protams, kas arī strādāju savā profesijā, arī šū, individuāli klientiem, bija tā, ka dāņu sieviete jau tur sāka pie manis šūt šādus tādus terpus. Bet tā, es strādāju par viesmīli, virtuvē. Īstenībā, man, ja godīgi, man liekas, ka man liekam visi darbi patīk, ko esmu strādājusi.
Vai tie ir hotdogu cepšana, vai frīkartupeļu cepšana, vai pašlaik klētu, teiksim, šūšana. Nav tā, ka kaut kāds darbs nav nesis kaut kādu gandarījumu vai galā rezultātā kaut kādu pieredzi. A tu vēl dāniski vari nesku pasķēt? Jā, jā, elski, tā ir Latvija. Es mīlu Latviju. Jā, es mīlu Latviju. Dēļ kam tu uzsoki uzņēmē darbē? Vai tīši mūdi šī apģērbu šūšanas sfērā? Nu, bija tā, ka paši pirmsākumi ir meklējami laikam, tā kā biju maza, manas mammas vecmama, ka aizrādās, bija šuvēja modelētāja, un viņa prata izgriezt klētu ar šķērēm, neizmantojot nekādas piegrieznes, un jā, viņa ļoti daudz bija klētu, bet diemžēl es viņu šajā dzīvē nesastapu, bet nu, pēc mammas teiktā, es to visu tagad zinu, papīra klētas kaut kādas tika veiktas, kā tajā laikā bija izgriezt siluetu ārā no kaut kāda žurnāla, kas bērniem paredzēts, un tad tur papīra klētas tās maini. Nu, tad kaut ko pāršuvu, tad mums bija šūšanas pulciņš, ko organizēja Lilita Leganovska, tur meitenes var aizpausties darinot tērpus, un pēc tam, kad gāju studēt jau mācīties uz Rēzeknes dizaina vidusskolu, tad man bija lielas pārdomas vai vietu uz apģerbu vai uz vides dizainu, bet izvēlējos uz vides dizainu, jo likās, ka tas ir perspektīvāk tajā laika posmā atrast pēc tam darba vietu. Kaut gan visu laiku domāju, ka skatījos ar tādu kāru aci, kad meitenes rādīja tās modes skates, bet es savukārt darbojos tā kā reklāmas un interjeras sfērā. Un pēc tam, kad jau izvēlējos doties tālāk studēt uz Dāniju, tur bija pieejams multimēdija dizains, bet mani kaut kā mazliet atturēja tas, ka es negribēju varbūt tik daudz laika pavadīt pie datora, un izvēlējos atgriezties pie sākotējās idejas, pie tieši modes dizaina. Izturēju tos uz konkursus, visu pārējo intervijas, un tad tiku tur studēt tieši jau modes dizainu. Vai tu jau bērnībā zināji, ka tu gribi būt šuvē? Nu, visi jau nekad nesaka, ka gribam būt šuvē, visi saka, ka mēs gribam būt modes mākslinieki vai tur tērpu dizaineri un tā tālāk. Bet īstenībā es gribēju būt par skolotāju. Skolotāju un pēc tam tikai jau, kad biju vecāka, pēc tam es jau gribēju būt par, jā, par dizaineri. Bet, nu jā, tā sanācis, ka visi piepildījās pašai nemanot. Kā ir būt uzņēmējiem? Tas ir tieš, kur tu sagaidīji, jāsūt mozai dūmojot par uzņēmē darbību, vai pavisam kas tāds? Nezinu, kā es to, kad biju mazu uztvēru, bet jā, pārsvarā jau visiem neiedomājas, es tagad strādāšu, es būšu uzņēmējs, man būs kādi 30 darbinieki, un es tagad visus vadīšu, nu, organizēšu visu, bet pastrādājot ilgāku posmu, dažādās, arī jau šovasar iegūtā darba pieredzēs, esmu sapratusi, ka, nu, pagaidām man laikam labāk patīk strādāt vienai vai divetā vai trietā, nu, tādā mazākā kolektīvā, jo lielāks kolektīvs, jo tiešām tev vairāk jādarbojas uz to vadīšanas sfēru, lai visu organizētu, un tad tev neatliek tas laiks tik daudz tieši tam primārajam, kam dēļ tu to vispār esi uzsācis. Tīrēs tā, ka kaut vai tie klienti, kas brauc, viņi tieši brauc pie manis. Nu, viņi tā kā sagaida, ka tieši es ar viņiem komunicēšu un es ar viņiem izstrādāšu to dizainu un es šūšu. Viņi neparedz to, ka to varbūt darīs kāds cits. Tādi lojālāki, kas cilvēki, kas viņi jau paļaujās, nu, viņi tā kā nebaidās. Jā, mēs tur varam organizēt, kas izstrādāju dizainu, piemēram. Pārunājām, piedalījos pieliekošanās, bet to jau tad veic mana kolēģa kaut ko piepalīdz. Tad cik liels šobrīd ir tos uzņēmums? Nu, faktiski strādāju viena, kā Sijā modes salons lagu. Otra meitene strādā pati uz sevis kā pašnodarbināta persona. Mēs tā nolēmām, ka mums tā tīri finansiāli laikam ir izdevīgāk strādāt, gan viņai, gan man. Un kad tad ir tos trejas atziņas, ko tos ir gūsi asūta par uzņēmēju? Kad ir tavi tī trejas lielokie postēgumi, ko tos ir sapratus tīši uzņēmējdarbībā? Nu, pirmais bija tāds, ka sākotnēji saistībā ar tiem visiem projektiem, kas bija rakstīti, nu, sākotnējām manām tam mācību prasmēm, ko es guvu, to pieredzes biju plānojusi, ka es izstrādāšu kolekcijas un pēc tam tērpus pārdošu, nu, tā kā normāls zīmols. Bet uzsākot savu pirmo darbības gadu, es sapratu, ka ļoti liela interese ir tieši individuālo pasūtījumu veikšanā. Un tad kaut kā nemanot, pa to gadu pārfrāzējos pilnīgi uz pretējo virzienu un sāku strādāt uz individuālajiem pasūtījumiem. Un arī tagad strādāju pārsvarā tikai. Nu, es veicu kolekcijas, piemēram, tagad jo studēju, tāpēc veicu kolekcijas vai kaut kādi varbūt minitur projekti, ko es izstrādāju pati savu dizainu, bet tā pārsvarā noteikti, ka 90% ir viss tas, ko es daru tieši katram personīgi individuāli tam klientam. Tas mani pārsteidza.
Kas mani vēl pārsteidza, ka tie cilvēki nebaidās šķērsot nu tā, tādus nozīmīgus kilometrus kā 100 vai 120, lai braukt uz to vienu pielaikošanu, gadās uz divu pielaikošanām, saskaņošanu dizainam, jo jā, un kaut kā, laikam jā, es biju plānojusi, ka tie klienti būs no malu malām, bet nebiju paredzējusi, ka tas tiešām būs tik izteikti. Jo cilvēki brauc visu laiku no pārsvarā no citiem reģioniem. Nu, kas vēl pārsteidza? Nu, laikam, ka spēju visu apvienot. Agrāk likās, ka tas nav iespējami, jau divu darba vietas apvienot, bet tagad cenā, ka varu trīs apvienot un vēl mācības. Tas tā arī. Un nav tā, ka citi domā, kad es sāku strādāt skolā, tad bija tādi mums kārsvā nostāsti, ka tagad viss modes salons lagu vairāk nestrādās, nešūs vairāk neko staisies, pamet darbu, iet uz skolu, kaut gan īstenībā es vienkārši Facebook lapā pievienoju kā vēl vienu darba vietu mākslas skolu. Nu, jā. Bet nē, viss tiek apvienots vienkārši. Nu, kaut kā vajag tā orientējoši izvēlēties to prioritāro, kas ir jāizdara, un tad vienkārši sabalansēt to laiku, un visu var paspēt. Nu, kuriens ir tavi tolokīgi klienti? Nu, kuriens ir brauc? Nu, ir tādi tālākie klienti, kas vispār nav Latvijā. Ir daudzi pasūtījumi, kuri tiek veikti ar interneta starpniecību, viņi pasūta. Kaut kā mēs tiekam galā ar tiem mēriem, kas cilvēkam ir, nu, tagad mūsdienas ir pieejami, protams, ka manikeni, un regulējamie manikeni, ko varat pieregulēt tieši atbilstoši cilvēka tam auguma iezīmēm, un tad tie pasūtījumi tiek sūtīti. Nu, piemēram, Īrija, Anglija, Vācija, Holande, ko vēl nosaukt. Nu, laikam, no tādiem, kas ir plašāk, jā, tā ir kaut kāda Anglija un, laikam, Īrija, kur ir sūtījuši. Tagad, pat pēdējais, tagad sievietē veicu dizainu izstrādāju kleitai uz Holandi sūtījuši šonedēļ. Cik vīglā ir sazaprastīs ar interneta palēdzību? Man liekas, ka tas ir atkarīgs no cilvēka, kas seš aiz ekrāna otrā pusē. Kā jau parasti, vai tu viņu, vienalga, vai tu viņu redzi aiz ekrāna, vai tu redzi tīri tiešsētē dzīvē, tas ir viss atkarīgs no cilvēka. Ja viņš ir vienkārši atverts, tad komunikācija, jebkurā gadījumā būs veiksmīga arī vienkārši sarakstoties vai telefoniski sazinoties. Bet ja cilvēks tāds ir sarežģīts pēc būtības, nu tad arī komunikācija aiz ekrāna ir sarežģīta. Ir 150 jautājumi, kuri, protams, ka mazliet kaitina, jo tas aizņem laiku tās visas sarakstes. Bet ja cilvēks zina, ko viņš grib, viņš paļaujās, uzticās, tad problēma nekad nav. Tu arī strādāji ikdīnā visdažādokos darbus. Kā tu sacētu, kāda ir tā lieloko atšķirība starp normālu tādu 8 stundžu darba laiku un esot uzņēmējiem? Nu, es nezinu, cikos normāls cilvēks iet gulēt. Es eju, piemēram, divos. Nu, pārsvarā vienmēr divos. Tāpēc man, protams, ka gribētos no rīta gulēt ilgāk. Bet šajā gadā es sev esmu piespiedusi kaut kā celties laicīgāk, ceļos jau pa 8 rītā. Nu, noteikti tas iespaido gulēšanu mazliet. Tas noteikti iespaido to, ka cilvēkam, piemēram, tādas kā ēdienreizes kaut kādas, tādas man parasti izpaliek pusdienu bez mazvien ēt, un pēc tam tikai vakarā ēt pusdienas. Bet es cenšos vienmēr brokastis ēst, jā. Lai būtu enerģija vismaz kaut cik daļai dienai. Bet tā, nu, es nezinu, vienkārši mazāk ir laika patērēt kaut kādiem niekiem un bezjēdzīgām lietām un vairāk darīt kaut ko tad kā jēgpilnu, nu tā principā. Nu, laikam visdrīzāk, ka cieš normāls cilvēks, viņš laikam vairāk laiku pavada ar draugiem un ar ģimeni. Nu, tas diemžēl jā, bet cieš tie apkārtējie cilvēki mazliet, jo tu esi aizņemts. Nu, pa lielam, es nezinu, varbūt stresa vairāk sanāk, jo dažreiz liekas, ka jādomā, tu esi vienā darbā, tad tu uz otru, tad atkal uz otru, un tev katrā darbā ir citi pienākumi, un nu, pagaidām man vēl nav tādas nepieciešamības īpaši rakstīt kaut ko plānotājā, cerams, ka tas saglabāsies, kam ir, nu, jauns esi, un atmiņa ir laba. Un pa lielam nezinu, laikam viss. Kas tavā izpratnī ir laime? Nu, katram laime ir kaut kas cits, bet, nu, manā gadījumā, laikam, ar mani izgūto pieredzi, laikam, ir būt mājās, būt ar saviem tuvajiem, būt spējīgam vispār strādāt šeit, būt veselam, strādāt un mīlēt savu darbu, negūt to apnikumu pret viņu. Nu, nezinu, laikam tas ir jā. Apkārtējo cilvēku, pašu tuvāko īstenībā cilvēku, nevajag apkārtējo cilvēku, bet tuvāko cilvēku atbalsts, ka viņi tevi atbalsta un ir kopā ar tevi.
nu, mīlestība, laikam, jā. Nu, tā, lai es īsti, nu, tāds, nu, varbūt materiāli puslīdz stabīls. Jā, tā ir laime, laikam. Svarīgs jautājums, kas droši viņi interesē ne tikai mūsu saregetu, bet arī visus, kas klausos. Nauda. Tu esi sanāmusi atbalstu savam biznesam, piedalot kādā projektu konkursā. Pastosti vairāk, kas tas par konkursu bija un kā vispār tas viss nozarasanoja? Īstenībā esmu vairākus rakstījusi tos projektus. Pirmais bija, jā, viņš bija Latvijā, kad es biju atbraukusi vienkārši vasaras brīvlaiku. Tas bija konkurss laukiem būt, kur starpniecība bija ar lauku atbalsta dienesta konsultācijas centru, ja nesamelot visu īsto nosaukumu. Jā, tas bija pirmais tas konkurss, un tur, pateicoties Dainē Butlerē un Arterem Šķesteram, tika izstrādāts konkursam tāds kā biznesa plāns. Un, jā, tas bija pirmais, ar ko es veiksmīgi piedalījos Latvijas mērogā un ieguvu 5. vietu. Tad otrs bija pēc tam jau, es aizbraucu tālāk studēt uz Dāniju un rakstīju lauku atbalsta dienestam projektu. Un šis projekts bija jauna uzņēmuma radīšana ar nelauksaimnieciskas darbības dažādošanu. Pateicu. Tad trešai, kuras arī guvu finansējumu, atbalstīja projektu, visā pilnā apmērā, kā bija paredzēts. Tad trešais bija, ko es rakstīju Dānijā, tas arī bija, nu, tas bija angļu valodā, biznesa plāns par, arī par savu tā kā zīmola izstrādi. Viņu atbalstīja, bet viņi negribēja līdzfinansējumu piešķirt uz Latviju. Mhm. Kaut gan sākotnēji tāds bija projekta mērķis, ka viņu varēs arī iegūt citā valstī, ja to aizbrauks. Bet viņi gribēja, lai ar to savu biznesa plānu es tā kā viņu realizēju turpat Dānijā. Mhm. Un līdz ar to tā kā es braucu uz Latviju, tad nu nekā. Un ceturtais, arī laimīgais, ko es ieguvu līdzfinansējumu, bija mūsu Kārsavas novada Step Up, arī biznesa tāds projekts, plānu projekts, kur bija par apavu līnijas izstrādi, un arī to es guvu līdzfinansējumu pilnā apmērā, kā bija plānots. Bet cik grūšai vai vīglai ir rakstāt tos projektus? Vai tu izcētu arī citiem to darāt? Laikam tam projektam ir jābūt jēgpilnam un ir jāsaprot, ko tu vispār gribi līdz galam pirmkārt. Jābūt pietiekami saprotamai tai valodai, lai vispār izskaidrotu, ka tas ir nu, tāds kā realizējama lieta. Jābūt kaut kādām tomēr reālām iemaņām vai zināšanām, ka tas tiešām finansiāli var pastāvēt. Un tu nelidinies pa mākoni un nerakstītu ciparus no zila gaisa. Bet tā, nu, vai nu tu esi tas, kas ir rakstītājs un proti rakstīt skaisto dzeju apmēram, un tu esi tāds mākslinieks savā ziņā un tajā idejā tāds radošs cilvēks, vai arī tev vajag otru cilvēku, kurš ir tas finansiālais cilvēks, kurš tevi drusku piesēdina uz zemes un viņš tev palīdz to finansiālo daļu tā kā piekuriģēt, vai trešais variants, vienkārši tu mēģini apvienot abus divus puslīdz kopā. Mhm. Manā gadījumā es biju trešais variants un man piepalīdzēja arī ar finansiālo daļu mamma, jo viņa ir grāmatvedis. Mhm. Runāju par gromatvežiem, kas tavā uznāmumā veic tu visu gromatvedību i darbu ar naudom, ciparim, riekiņim i visu pārēju? Visu veicu es, bet pie gada pārskata palīdz mamma, ja man ir sijā. Jā. Jā. Un vai tos arī sokuma kapitāls bija kāds no projektiem, vai arī tu paši jau ieguldījis, lai soktu savu biznesu? Sākotnēji bija tā, ka es biju plānojusi vispār palikt ilgāk vai nu Dānijā, vai nu braukt uz Angliju, bet tajā gadījumā, ja braukt uz Angliju, es noteikti meklētu darbu savā sfērā. Sanāca tā, ka es paliku ilgāk Dānijā, un jau pat to laiku, ko es vēl studēju, paralēli es tā kā strādāju, un jā, es sākuma kapitālu noteikti ieguvu tur. Viss, kas ir saistīts ar apgrozāmo līdzekļu iegādi, telpu remontu, un kaut kādiem tādiem maziem sīkumiem, auto iegādi, jā, tas bija pirmais lielais pirkums, bet jā, pārējo viss, kas saistīts ar iekārtām, tas viss ir no projektiem. Mm-hmm. Jo konkursa līdzfinansējumu, ko es ieguvu balvu, es ieguldēju priekš projekta, kā savus tos 25%, ko tu ieguldi savu finansējumu, lai realizētu projektu. Nu, tā, ka sanāk divi kopā. Mm-hmm. Ja ir viens, laikam pagrūti, jo ar projektiem vienmēr ir tā. Ja tas nav konkursa, tad projektā tev vienmēr galvenokārt vajag ielikt savu līdzfinansējumu mm-hmm. iekšā. Tas, laikam, kā tāds darbojas mazliet kā drošības garants izsniedzējiem šī projekta. Protams. Bet cik grūšai bija pieņemtu lēmumu atgrīzties no Dānijas atpakaļ Latvijā? Vispār nebija grūti. Vienīgais bija tas, ka Latvijā bija krīze.
Es aizbraucu tieši sākās krīze, un tie gadi bija tādi, tagad ir viss ļoti attīstījies, uzņēmēju ir pietiekami daudz, jaunieši tagad ir palikuši radošāki, atvērtāki. Tajā laikā, kad es atbraucu, man tādu piemēru vai iedvesmas savotu, viņu praktiski nebija vismaz manā reģionā vai apkaimē. Viņu, nu tiešām, jāsaka, nebija. It īpaši tādā sfērā, kā es tagad strādāju. Visiem tas bija kaut kas piezemētāks, pierastāks, kas ir saistīts ar kādu lauksēmniecību vai zemkopību vai augkopību, nu kaut kas tam līdzīgs. Bet man te modas tērpi, ka tikko krīze beidzās, jā, bet tagad šo iedvesmas piemēru un paraugu ir daudz. Man liekas, ka jauniešiem ir mazliet vieglāk. Tas tādu, nerada tādu barjeru kaut ko sākt iedrošina. Bet tā, nē, es visus 4 gadus jau zināju, kamēr es tur biju, ka es jau no 1. gada, es vēl braucu prom, es zināju, ka es atgriezīšos mājās. Pēc pusgada brauc, satiec paziņas, nu tu paliksi, nē, es atgriezīšos mājās. Atbrauc vēl pēc 3 mēnešiem, nu tu paliksi, nē, es atgriezīšos mājās. Un tā visus 4 gadus ļoti daudz uzskatīja, ka nē, mani tā nauda laikam pieveiks. Viņi uzskatīja, ka laikam šeit varbūt man nebūtu tik daudz iespēju un perspektīvas kaut kādas, bet nē. Nu, laikam viss ir atkarīgs no katra individuāli. Protams, nestrādāju zīmolā Zara vai kaut kādā H&M, bet nu, ir iespēja strādāt puslīdz to, ko tu esi plānojis. Man liekas, iespējams, tas ir pat labākais strādāt kaut kādā lātu dizainu brendā, labāk izveidot pašam savu brendu un labam. Nu, jā, savā ziņā, jā, bet, nu, protams, ka arī viņiem, tur man daudzi kursabiedri strādā šajos zīmolos, viņi palika strādāt, nu, viņiem ir atkal citas tā kā iespējas. Jo viņiem ir apmaksāti tādi iedvesmas ceļojumi, kad viņi vienkārši ceļo pa pasauli un gūst iedvesmu, apceļo, jā, neskaitāmas valstis, vienkārši tāpēc, lai iedvesmojoties priekš nākamās kolekcijas. Nu, šī iespēja, protams, man nav liekta arī strādājot vienai, bet, nu, diemžēl, es tā, ka nav tik daudz laika, lai atļautos ceļot pusmēnesi, un tā ik pēc 3 mēnešiem, tad, nu, tad jā, tas varbūt ir tāds neliels mīnus. Bet atkal, jā, tu esi pats sev priekšnieks, tu pats vari organizēt visu savu darbu, un īstenībā to dizainu, ko tu izstrādā, tev vajag saskaņot tikai ar vienu cilvēku, tā nav vesela dizaineru grupa un vēl augstāk visas pārējās tā kā uzņēmumā virzītie tie, kā viņus nosaukt pareizāk. Departamenti, tā viņus var saukt, jā. Tu esi viens un tu dari principā, jā. Tieši dizaina strādā tā, kā tu gribi. Mēs zinām, ka, nu, ka tu ne tikai nozadarbojies ar biznesu, bet arī darbojies ar bārniem Kursavas i Viļānu mokslas i muzikas školos. I nodot arī savas zināšanas citim, i tad jūs kūpā nasku dorat. Kā ir strādāt ar bārniem i kū eisti jūs kūpā ražējot? Ar bērniem strādāt ir ļoti forši. Man visvairāk patīk strādāt vai ar pavisam maziņiem, vai ar pavisam lieliem bērniem. Jo pa vidam, jā, tas vecums tāds svārstīgs. Jā, bet nu, viņi bērni ir atvērti, viņi ir tīri, tīpaši paši mazākie. Viņi saka to, ko viņi domā. Vēl, laikam, dzīve nav sabojājusi. Jā, bet nu... Nu, kopumā, ko mēs darām, mēs ļoti daudz ko darām. Ir tās darba pienākumi, strādājot par pedagogu, ir ļoti radoši un plaši. Mēs rīkojam izstādes, braucam ekskursijās, veicam plenērus, mākslas dienas, radošās darbnīcas vai kaut kādas meistarklases. Nu, veicam instalācijas un noformējam telpas, jā, ļoti dažādi. Nu, ko mēs ar pašiem bērniem darām stundās, mēs pārsvarā zīmējam, veidojam, gleznojam, radam dažādus dizaina priekšmetus, piedalāmies konkursos, un es tā uzskatu, ka diezgan veiksmīgi arī gūstam panākumus viņos. Nu, kaut kā tā. Man liels prieks, ka tu esi piepildījis savu bērnības sapni, dēļ tam, ka tu pašā sākumā sacīji, ka tās bērnības sapnis ir kļūt par školotoju. Jā, tā bija. Tas ir ļoti forši, bet parunāsim par tevi personīgi. Kāda ir tava hobija? Ko tu dari savā brīvajā laikā, ja taits ir? Nu jā, nu, ja godīgi, pēdējā laikā 7 dienas nedēļā strādājot, hobijiem ir diezgan nu, maz iespēju jeb laika, jo plus tagad vēl kā es studēju, man paņem magistratūra manu brīvo laiku, bet ja ir iespēja izpausties, man patīk izpausties kulinārijā, tā arī ir sava veida māksla, ir īpaši ar saldējiem mēdieniem, tortēm un tā tālāk, bet... Tā vispār esmu par sportiskām aktivitātēm, man patīk viss, kas ir aktīvs, ka tu nestāvi uz vietas. Tad mani aizrauja mēbeļu restaurācija,
un vispār senu vecu lietu restaurācija un tad ielikšanā mūsdienu rāmjos. Man arī salonā ir vairākas lietas, kas ir restaurētas vēl no izseniem laikiem, kas piederēja vecvecākiem. Un jā, patīk gleznot īstenībā. Neskatoties uz to, ka katru dienu tiek rokā ņemt ota bērniem, vai tur tas pats rapidografs, nezinu vienalga kas, man patīk gleznot, jā. Ja būs noteikti vairāk laika, tagad pateicoties universitātē, atkal tā kā mani ievada mazliet tajā radošajā virzienā un atkal kaut kā, jā, mazliet ir pavilcies tā kā uz to gleznošanas lietu. Ko tu studē šobrēd? Es studēju mākslas programmu un virziens man ir specializācija tekstils. Kad ir tevi nākotnes plāni? Mani nākotnes plāni... Nu, es visu laiku ceru, ka es kaut kad tomēr aiziešu līdz tam, ka sākšu tās kolekcijas izstrādāt. Jā, un varbūt vairāk viņas likt pieejamas lielākai auditorijai tieši jau standarta izmēros pieejami, nu, tos dizainus pieejamus veikt tā kā. Ko vēl? Nu, laikam gribētos teikt, negribētos atstāt nevienu darba vietu, gribētos strādāt visur tur. Tur, kur tā kā jau pašlaik strādāju, bet varbūt vairāk jāsabalansēt un to laiku tomēr sākt veltīt arī pašam sev. Jā. Labs novieļējums. Bet ko tu varētu pasjāt jaunīšam, kas varbūt arī domāja uzsokt savu uzņēmēju darbēbu? Vai ir tev kāds ieteikums, par ko padomot jau tagad? Nu, man liekas tā. Jā, tas cilvēks, kas jaunietis, kas plāno uzsākt, lai viņš tiešām ir vērtiecīgs, lai viņam ir tā vēlme tiešām saprast to, ka viņam būs sākotnē visdrīzāk grūti, un lai viņš saprot to, ka varbūt iespējams pirmajā laikā vispār nebūs ekstra ienākumu tādu, būs tikai kaut kādi tur zaudējumu sekšana, un ja viņš pārēc to, ka jā, viņš veltīs tās 12, 15 vai pat dažkārt sākumā varbūt pat 20 stundas tam darbam, ja viņš ir ar to ar mieru, tad es domāju, ka tas ir īstais virziens, kurā viņš dodās. Un ja viņš nedomā par to, ka viņš strādās tikai noteiktu stundu skaitu, vismaz sākumam tas tā nederēs, manuprāt, būs jāstrādā vairāk, lai tiešām tas, ko tu esi ieplānojis, realizētos. Un ir jāparedz tas, ka būs no daudz kā jāatsakās, vismaz sākumā arī, jo būs jāvelta sevi darbam, lai kaut ko panāktu. Labi, Gunta, liels paļis tie par sarunu. Bija prīks dziedēt par apģērbim, par modeļošanu, par šūšanu, par muziku, par glaznošanu, par visu. Paļis tev liels. Paldies. Jā, paldies arī jums.